nokoši tērpi, patiesa jautrība, nakts aizseks un iespēja ieraudzīt Kalsnavas arborētumu naktī, tā ir raganu slotu balli, kas nu jau daudziem kļūsi par vienu no gaidītākajiem rudens pasākumiem. Slotu dancim raganu slotu balla ir katru gadu nozīmīgākais pasākums, un mēs esam kopš šīs tradīcijas sākuma katru gadu bijuši šeit. Mēs piedalāmies orientēšanās sacensībās, arī kādā atrakcijā, un tā vienmēr izbaudam arī to koncertu un visu, kas šeit tiek piedāvāts. Vai jau mums bija teikuši, ka mēs esam raganas? Mēs šodien tikai noticējām. Atklājām. Atklājām tik daudz savu māsu šeit, īstenībā neredzēto. Nu, vienmēr viņa pat vīra māte redzēja. Jā, godīgi, pateikšu atklāt, jā. Bija šokā, teica, ko te mājā dzīvošot. Pa vienai, pa divām un bariņos, kopā ar bērniem un kungiem, tālākās raganas atlidojušas pat no Liepājas. Nu, tā kā Liepājas vēji visi būs uz Latgales pusi, tad mēs jau otro gadu šo pasākumu noskatījām. Mēs jau 8:00 iesākām šo ceļojumu. Izdomājam, tas būs ļoti, ļoti pārsteidžos un jauks. Mums bija koknesē pulcēšanās pilsdrupos. Un tad, nu, vakarā atlidojam līdz šajienai. Mums šeit ļoti jauka uzņēma, mēs ļoti priecājamies, mēs satikām ļoti, ļoti daudzus krāšņus, ļoti radošus cilvēkus. Atsaucīgi Jā, cilvēki. Tiešām. Pasakaļ. Radošas nodarbes, tirdziņš un degustācijas un pašā kulminācijā tērpu skaistuma konkursu cīņā par Miss un Mistera godu. Taču ikdienā Kalsnavas arborētums ir dabas noslēpuma izzināšanas vieta, kas lepojas ar dažādu stādījumu kolekcijām. Neatņemama mūsu kolekcijas daļa ir raganu slotas, kas šeit aug. Raganu slota tā ir mutantās kujukoku forma, kura tiek ievākta, pavairot, braukt pa visu Latviju, skatīt un lūkot, kur mēs varam ieraudzīt skuju kokos tādas bumbiņas, no kurām mēs tad varam ievākt šīs raganu slotas, lai tās attiecīgi izaudzētu šeit pie mums arborētumā. Kalsnavas arborētums ir lielākā kokaugu kolekcija Austruma Latvijā, kur no agra pavasara līdz vēlam rudenim iespējams apskatīt ap 2500 dažādu koku sugu un 45000 stādu. Šogad arborētums svin savu 45. Dzimšanas dienu un jau tuvākajā nākotnē sola nodot apskatei patreiz topošu īpaši krāšņu hortenziju kolekciju. Cilvēkiem ļoti, ļoti patīk viss iedošs un arborētums cikliski jūniju mēs iestartējam ar peonijām, bet rododendriem, protams, un tas, kas šobrīd ir jauna kolekcija, kas ir sākt izveidot, tā ir hortenziju kolekcija un šobrīd šī kolekcija, tā teica, vēl ir tādā savā starta pieaugumā, bet es domāju, pēc pāris gadiem braucot pie mums, šī kolekcija patiešām priecēs daudzus jo daudzus. Jāpiebilst, ka šogad Kalsnavas arborētums svin savu 45. jubilejas gadu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.